Nāc ar mani tumsā, es tevi vēdīšu cauri. Jā, par mums ir uzrakstīts četru daļu garš homoerotisks fanfiction. Tas ir noticis. Jā. Ok, jā, tas ir noticis. Anyway. Tā ir vaina, kāpēc mēs esam aizkavējušies, jo mēs bijām satriekti ar psiholoģiski. Citās ziņās, Viņķel vairs nav veselības ministrs. Vai tas bija tu pusnogrunāju vārdus? Jā, nu es tomēr to izdarīju. Ko jūs tagad abi divi menti teiksiet, a? Kā vien tu to izdarīji? Nu zini, vecīt, geto ir tāds likums. Nošai tevi vai tu nošauj cits? Redzi šo mantiņu? Es viņu dabuju un es nošauj cits. Man vajadzēja naudu, lai savam draugam samaksātu par operāciju. Atredz to Un tā Viņķel nebija man kāda lielā daudzuma, vai ne? Man arī nav viedokļa, es tā kā nezinu, ko teikt. Protams, no vienas puses, zin, kad dažreiz kaitinoši, ka tie politiķi uzvedas condescending un runā, ķipa, nu, mums visiem tagad ir jādara šitas te. Mm. No otras puses, es šīs negribētu būt viņas vietā, man liekas, nav fan darbs. Jā, tur bija tas prikals, kad viņi tos fakučus rādīja, vai ne? Tur bija kaut kāda Twitterī, bija kaut kāda cilvēka, kas smējās par to, kā viņi izskatās, par to, kā viņi fakučus rāda. Un pirms bija cilvēks, kas viņi aizstāvēja un teica, kā jūs varat tā teikt par dāmu vai ne, tādiem vārdiem runāt. Un vakardienas iegāju ziņās un apskatos, ka Viņķel smējās par Kariņa baltajiem matiem. Jā. Un man tāds, kur ir pat taisnība šajā pasaulē? Es kā cilvēks, kurš būs sirms, visticamākais ap 30 gadiem jau, skatoties manu ģenētisko līniju, es, manuprāt, ir diezgan aizskaroši. Nu. Kā potenciālam nākotnes sirmajam vīram. Zini, kā, ja nevar vienu komentēt, tad nevar visus komentēt, bet ja var vienu komentēt, tad var visus komentēt. Varbūt viņa varēja aizdomāties par to, ka sirmi māti nāk no stresa, un iespējams, Kariņš bija stresā viņas dēļ. Tieši tā, ka Kariņš, varbūt tas fakucis bija Kariņam domāts, Kariņš skatījās, pēc tam viņš bija palaidis garām to ķilkutu strīmu, tam viņš skatījās, un tam viņš tikai saprata, un tā viņš saprata, ka... Vispār zini, kāda mata bija Kariņam, pirms Viņķels sāka strādāt kopā? Viņam bija skaisti... Viņš bija rižs. Skaisti rižs, tādi rižs, kupli bija. Čirkaini. Kuplis, čirkainis, rižs. Tagad tāds novādes, tieviņš. Nobadziņš. Man gribētos viņam iedot putriņu paēst. Bulciņu, kāda kāpost bulciņu. Viņam vajag, jā. Nu. Man vajadzēja toreiz, ka mēs... Ik pa laikam, kad antropologi atrod kaut kādas ciltis Amazonē un kaut kāds tāds, kas ir, teiksim, tur ekskluzīvi vīrieši, kas neļauj iekšā nekādas sievietes, un ne viņas, teiksim, izdana viņas ārā, nevienam no vīriešiem tur nav sirmi māti. Mm. Absolūti nulli. Jā, man vispār toreiz, man liekas, vajadzēja viņu koučot. Toreiz, kad mēs gājām vienā un tajā pašā zālē, vai ne, ka mēs tur trenējāmies divatā, man vajadzēja viņam pateikt un... Hei, vecīt, nu netaisi to neoliberālo plecu vingrinājumu, vai ne? Nu tas tev neko nepalīdzēs. Aizie pie stieņa, olimpiskā stieņa, vai ne? Un cilā, un pietupies, un deadlifto. Cik es dzirdēju, Kariņš tikai ikru skačā. Tikai ikru skačā, jā. ko tiem ikriem? Nu, Kariņš, tas džeks, kurš grib to bicīti parādīt, jā. Vai ne? Bet, nu, kas ir bicīts, bet tās visas substances? Nu, kas ir bicīts, ja tev visu laiku dirš virsū? Testosterons nav visu laiku, tev ir nēgo, šites... Un kas tur bija tā kā Levits esot aizsūtījis pēpes? Ja godīgi, tā kā pastoties uz Kariņu, man liekas to, ka viņam zem tā uzvalka varētu būt rītīgi normāla presīta. Viņam varētu būt presīta, viņš taisīja tāds presīts, stiprinošs vingrinājums. Tomēr tur arī ir spalvas zem Kariņa krēkla. Domās, sirms vai rudas vēl tur? Jo no UV gaismas saulē stāvot, vai ne, Viņķeles spožumā, tur viss var apspīdināt, vai ne? Jā, tur viss paliks balts. Viņķele ir mūsu lauva. Mūsu lauvena. Es ceru, ka viņa nebēdājās pārāk ļoti, bet es domāju, ka viņa bēdājās.
Nu, ja kas viņai ir atvērts aicinājums arī uz 100 tonnas kultūras, ja kas tu vari nākt un parunāt arī par to visu, kas ir noticis. Kā Džeks ar Džeku parunāt. Mēs varam kā Džeks ar Viņķelu parunāt. Un, protams, mēs domājam Mariju. Mariju. Tā. Nu, kā pabeidzāt jaunu gadu? Runājot kā iesākām? Runājot par homoseksuālismu. Jā. Nu jā, ir sarakstīts. Ir problēma. Kāds kreatīvs tipiņš, vārdā Edi Lielais Krāns. Jā, interesanti. Kāds, kurš varbūt ir bijis Edija biksēs, varbūt, es nezinu. Varbūt ir mazs krāns, varbūt šis ir fake news, es nezinu. Un kāds ir uzrakstījis homoerotisku fanfiction par mums trijiem. Tātad apraksts ir tāds, ka trīs kārtīgi vilki, daži pat teikt lauvas. Sorry, bet ja tu klausies 100 tonnas, tad hei, mēs neesam lauvas, okay, first of all. Definitely. Jo viņi ir reāli karaļi, bet tikai diviem no viņiem ir lemta īsta mīlestība un laimīga nākotne. Okay. Es varu jums to dot. Man gribas, lai jums viss labi. Un es varu būt tas pelākā avs šajā podkastā. Tikai divām no mums ir šis mīls trīs tūrs, kas ir 100 tonnas podkasts. Tikai divām ir lēmts iznākt no tā ārā rociņā sadabušiem. Trešiem, tradicionāli. Trešiem ir lēmts palikt ar garu degunu, kā teikt. Jā, nu es šo pamanīju un es biju diezgan viegli šokēts un tāds izsists no sliedēm, jo cilvēks ļoti centies 4 lapušu garumā. Viņš ir rakstījis, mēģinājis likt pieturzīmes ar dažādām. Tur pat nav 4 lapušu garums. Tā kā, ja tu ieliktu to kodā Word failā, tur būtu straight up, man liekas, kaut kāds 15 lapas puses. Tā kā, tur ir kaut kādas 30 rinkopas varētu būt kopā sanākt, varbūt bišķi mazāk 20. Es jūtu tajā rakstā tādu mazu pasīvu agresīvu, tādu mazu nepatika. Mazu nepatika? Tā, ka mums gribētu hate fuckot, ar ko tādu sūdainu mietu. Nu, man liekas, katrā ziņā to uzrakstīja meitene, ko Edijs gan jau atšūla. Jā, man liekas, to noteikti ir uzrakstījis kādu čikse. Esmu 90% pārmērts. Nē, tā ir dāma, jā. Kura mūs tā kā kind of pušiem ir ko darīt, nepazīst tik labi, piemēram, tur dažas detaļas bija galīgi gronki, pa kaut kāds, ka es dzeru alu vai nē, piemēram, kas man pazīst, ka es nedzeru alu, bet tur bija atkal kaut kāds detaļas, kuras ir tā kā, Ir pārāk inside joke. Tā kā riktīgi, tā kā tas cilvēks ir bijis manā playlistā or something, I don't know, Jā. Nu, tas ir ļoti dīvaini. Es nezinu, ko domāt, vai nu man ir jāsāk mainīt durvīm slēdzenes, vai arī vienkārši cilvēkiem tiešām nav ko darīt. Cilvēkiem tiešām nav ko darīt. Ja tajā fucking Wattpadā ir ķipa 32 daļu fanfiction par Džunkuku, un kā ķipa tu sevi inserto kā kaut kādu koriešu faniķipu, kuru viņš uzaicina backstage'ā, nu, cilvēkiem nav ko darīt. Jā, bet nu, šis ir tas, ko mēs paši sev esam uzrīdījuši, jo es atceros, ka lasot fanfiction citus, mēs teicām, ko būtu, ja kāds pa mums uzrakstīt. Un te mēs esam, un tas nav labi man. Es jūtos tā kā tāds, ka mans personal space būtu invaidots kaut pēdējo 10 gadu laikā, un kāds man ir stalkojis. Jā. Nu, tas detaļas tur ir pārāk interesants. Man tomēr, es zinu, ka Edijam negribas, bet man tomēr gribas nedaudz iziet ārā, tā kā nedaudz konspektiņš šim stāstam. Nu, dažos teikumos. Tad pirmā daļa ir no Ivara perspektīvas. Tur varētu palasīt pirmo rinkopu. Bija klāt kārtējā trešdien, kad visi gatavojāmies savākties Edija dzīvoklī. Es pat nezinu, kāpēc es vispār cenšos vienmēr ierasties laikā, ja pats Edijs kavē būtu savā dzīvoklī. Bļai, labs joks. Rokās man bija soma ar mikseru un visu nepieciešamo, lai varētu ierakstīt podcasta epizodi. Es nebaidījos no smaguma, jo esmu īsts latviešu vīrietis. 15 minūtes stāvēties aizslēgtām durvīm jau kļuvu par ierastu lietu, un es vairs vienkārši nespēju dusmoties. Kaut kad drīz jāierodas arī Simim. Viņš par laimi nav ieradies laikā. Savādāk viņam tāpat kā man būtu jāsēž kāpņu telpā. Tas ir tāds neliels neg. Jā, ir tāds. Tā kā šis cilvēks, kas šo rakstījis, šim cilvēkam patīk Sims. Pret Sim viņam nekā nav, tam cilvēkam viss ir safe ar Sim.
Bet tā kā čiks, kas ir vēl viens pierādījums, ka tā varētu būt bijis čiks, jo Sims, nu, teiksim tā, Sims nav nokaitinājis čiks tik ļoti, cik varbūt mēs abi divi. Bet šķiet. Mani un tevi tur ir, nu tā, nu kaut kas tur nav viņai ar mums. Jā, tā tad, nu, pirmais tas stāstiņš, jā, ka mēs ierakstam podcastu. Arī Sims atnāk ar nokavēšanos. Sveiks, Ivar! Es ceru, ka ļoti nekavēju. Sims man teica, nākdams iekšā dzīvoklī un vilkdams nost apavs. Labs. Un tā kaut kā. Un viss noteikti mēs ierakstam podcastu. Bet beigās man ir kaut kas savāds. Kaut kas nekad nav noticis un noteikti nenotiks noteikti, dzīvē. Noteikti nē. Tā, kad epizodes ierakstīšana jau gāja uz beigu pusi, mūsu mikserim kaut kas sagāja greizi. Ajajaj. Šis cilvēks zina. Ķībele. Es pielieco... Tas čīst ir kāds kaimiņš, kas pa logu redz, kas noteikti dzīvoklē. Es pieliecos, lai palīdzētu Simim iespraust atpakaļ izkritušo mikrofonu vādu. Mm-hmm. Viņš laikam vēlējās izdarīt tieši to pašu un nejauši pieskārās manai kājai. Es neko tādu nebiju gaidījis, tomēr vēl vairāk nebiju gaidījis to, ka man no tā varētu sacelties. Šādi nav noticis nekāds. Es ātri izdarīju visu nepieciešamo, apsēdos un sakārtoju savu džemperi tā, lai puiši neredzētu, ka man ir boners. Es biju dusmīgs pats uz sevi un nejutos savā ādā. Tāpēc puiši piedāvāja epizodu beigt mazliet ātrāk. Varam doties mājām. Nice. Kāds tā kā on edge bija. Labi, beidzam ātrāk. Tas, ko... Kāds Edijs redz, ka es visibli slēpju boneru. Tāds, nu, ķip, mošu vienkārši, ķip, vairs nesatiekamies nekad. Nē, nu stāsts, bet stāsts, tur viss skaidrs, kas tur tālāk noteikums, ko tas tēmēts, vai ne? Bet, nu nav skaidrs. Bet tur daži tie teikumi vienkārši tā kā rada manī tā kā nētu sajūtu. Bet... Un tad šī pirmā daļa, nu beigas es droši vien nelasīšu, un tas ir pārāk rūpji mūsu auditorija, teiksim, tas ir pārāk rūpji. Es palasīju bišku tālāk, te arī no manas perspektīvas. Otrs ir no Simi perspektīvas, jā. Nu, principā tur tiek atkārtots tas par to, kā es domāju par Ivaru dīvaino uzvedību, vai ne? Un sāk domāt, vai viņam viss kārtībā ir, vai ne? Vai viņam ir privātajā dzīvē viss kārtībā ar savu draudzeni. Mm-hmm. Un tad viņš man uzraksta to, ka vai es varu atnākt pie viņu uz dzīvokli. Mm-hmm. Es nezinu, kur ir Ivaru dzīvoklis. Vai tu vari atnākt uz manu dzīvokli šovakar? Viņš izklausījās dzērs, lai gan pirms neilga laika mēs tikai nesen pabeidzām ierakstīt epizodu. Pa kuru laiku viņš spēja paspēja piedzerties un ko viņš dzēra, ka viņam tas sanāca tik ātri? Mm. Jā, nu, nav tas mums tuvs cilvēks. Jā. Viņš mums tuvs, ļoti tuvs cilvēks zināja, ka tu dzīvo mājā, vai ne? Nevis, arī, nevis dzīvo, arī, jā. Un tad, kas tur notiek? Tu laikam atbrauc pie mani? No dzīvokļa dzīlēm skanēja Radiohead. Es nezinu, vai Ivars klausās radio. Varbūt septītē klasē. Varbūt stāsta norisē, tas ir tā kā, ka tu klausies Radiohead, lai tā kā... Jo tev patīk Radiohead. Es klausos. Jā, nu jā, un es ieeju Ivaru dzīvokli, un tur viss ir izmētāti apavi, ļoti nekārtīgi, un viņš sēž ar glāzi rokā, pilnīgs alkoholiķis. Es iedomājos, tā kā kāda apokalipsa nav, ķipa scenārija, kaut kas sasits, ķipa kaut kas spoguli, ķipa kaut ko dejoja, ķipa flīks sasiņais, ķipa dzēr. Nu, te ir sajauktas lietas par mums arī vietām. Ne? Tev viss ir kārtībā. Es saprotu, es biju tajā brīdī tik pārņemts. Es jautāju mierīgi pieklāvojot pie durvīm. Ko tu te nahuji dari? Viņš man uzbļāvā izskatīties mazliet izsis no līdzsvara. Un šis izklausās atkal, kā es varētu uzvesties, jo tā tu neuzvestos, piemēram. Probably jo tu sajaukts, tā kā fakti ir, bet sajaukts vietām, tā kā tas ļoti... Es neteiktu nahuji, vai es neesmu rūpeklis, piemēram. Jā. Ko? Tu man pats zvani un pajautāji, vai es nevaru ierasties. Es biju mazliet izbrīnīts, ka Ivars neatcerējās, un moš man nevajadzēja ierasties. Ko tu dari ar visu savu geju sūdu? Viņš atkal uz manas kliedz un izties diezgan draudīgs, kamēr cēla kājas un nāca manā virzienā. Jā, cēla kājas un nāca manā virzienā. Simis. Kādu geju sūdu? Cik daudz tos izdzērs? Neaiztiec mani, tu fagot! Viņš dusmīgi ļauj. Palielinājumā.
skatoties, kā viņa dūra triecas pret manu labo vaigu. Šis gan ir, šis ir no dzīves, šis ir noticis. Čipa, basically, pagaidām tāds, ka čipa, man radās homoerotisks jūtas pret Simi podcastu laikā. Un tad es tā kā aizgāju mājās, čipa, skatījos gay pornografiju. Klausies Radiohead. Riktīgi piedzēros, un man bija tāds, Simi, brauc šurpu. Pizar! Un Simis atbrauc. Un man tāds, tu esi pēdiņš. Simis ir pasai. Ok. Jā. Simis to nebija gaidījis. Jā. Teiksim tā. Šito es arī nebija gaidījis. Kā viņa dūra sasniedz manu vaigu, viņš zaudēja līdzsvaru un nokrita. Es neesmu stiprākās miesas būvis, tomēr kaut kā noturējos kājās. Sāpes kā zibens izskrēja cauri manam ķermenim. Likās, ka es biju uzkars. Es biju dusmīgs, tomēr negribēju viņam sist pretī, it īpaši tad, kad viņš jau gulēja uz zemes. Es izteicos ārā no dzīvokļa un skrēju prom. Ko viņš domāja ar tekstu? Savu geju sūdu. Kādu sūdu viņš runā? Es nevarēju vairāk nomācīt ar tādām domām. Tu esi skrējis uz autobusu, lai vēl varu paspēt uz nākamo vilcienu. Tā ir klasika, pēdējais vilciens tas ir izdzīves. Jā, tas ir. Tā dosnāds otrādā, jo mēs esam pusē jau. Cilvēks zina, šis cilvēks kaut ko zina, bet diezgan haotiskā veidā. Jā. Es teiktu, protams, šis ir fanfiction. Fanfiction, šis nav dokumentālais arī. Pats stāsta autors nemaz nepiesakās, ka šī būtu kāda realitāte. Uzrakst mums DM stāsta autors. Pats sliktākais visā šajā, teiksim tā, dzīves pavērsienā, kā eksistē šī lieta, ir tas, ka tāpat kā ar 100 tonnas faktu profilu, 100% būs cilvēki, kas domās, ka mēs to pašu uzrakstam. Jā, jā, jā. Un tā kā nav nekāds veids, kā mēs varēsim pārliecināt, ka nē. Man šeit kaut kāds ķipā, kaut kādos divos naktī vienkārši kaut kāds pārkurījies, ķip tos... Man sniktams uz Edgy pēc jaunā gada ķip, tāds paranoid uz atkaru. Pasaka draugiem, ka man jāstrādā 5 dienas, jā. Paņem atvaļinājumu, sēž rakstu. Es nevaru ierasties darbā, boss. Jā, sēž rakstu nākot. Man Moša universitātē ķip kaut kādā script writingā mājasdarba vajadzēja. Nākamais ir no Edija perspektīvas. Mm-hmm. Viņš ir diezgan bizār, jo viņš, man liekas, es vēl neesmu viņu izlasījis, man liekas, viņš nebija īsti gej, bet viņš ir tā kā vienkārši kaut kāds ķipa Edija POV. Sen nebija tik labi gulējis. Laikam vakardienas podcast ierakstīšana iedeva mazu devu laimes. Jā. Saule spīdēja pa manas istabas logu un sildīja paklāju, kas rotāja manas istabas grīdu. Paklāja manā. Šis ir vēl viens pirms, tā varētu, kā nav noteikti čiksa, viņā kinda raksta ar kaut kādiem literāriem, ķipa kaut kādiem. Nu, to bet nav tādā vājā veidā, piekās klases līmenī. Kaut kas tur ir, nu to nav rakstījis kaut kāds, teiksim, Gunta apsīte. Kaut kāds Latvija, ne Latvija gamer, bet kaut kāds, nezinu, random. Viens no tiem faniem. Viens no tiem, jā. Jū. Man liekas, tas, kas parāda visvairāk to, ka tā ir čīks, ir vienkārši tas, kā viņi tā kā raksta sarunas starp džekiem. Jā, es vakar atbraucu mājās, jūtos diezgan enerģijas pilns, izdzēru divas alus pudeles, bet sapratu, ka būs par īsu, tāpēc ķēros klāt Jack Daniels. Jā. Koncepcija par Edīķi. No pretējās mājas pamanīju kādu inceli, kas skatījās no visu. Es zināju, ka viņam skauž man dzīvesveids. Es zināju, ka nevien čiepa viņu negribēs tā, kā čieps grib mani. Viņam skauž mans ķermenis, mani muskuļi, tas, ka man āda spīd saules gaismā. Katru rītu pamostos šito domā, jā. Edīs kaut kāds Bronze Age pirms pamostos tās saulē. That's me. Skatās. Es vienkārši staroju. Es viņam uzmetu vidējo pirkstu un iegāju atpakaļ virtuvē. Kuram nabaga čuvakam, ķipa? Kura joprojām smaržoja, bet kaut kas redz kaut kāds random, ķipa, neglīts čuvaks, skatās pa logu, tāds pšau nākli. Vai ne? Incel. Tagad kafijas smaržu nomainīja krokešu smaržu. What? Un šis ir sketchy fakts. Šis ir ļoti sketchy. Mēs esam pieminējuši kroketes. Jā, jūs... Puļa podcastā, bet tā. Ja jūs kāds zinat, kurš klausās šito, kurš... Ja mēs esam kaut ko pieminējuši krokets pasaka, podcastā. Pasaka, vai mēs esam pieminējuši krokets. Ja jūs zinat, ka mēs esam pieminējuši krokets, tad ir tāds ok. Tas ir safe, bet ja nē, tad... Tad ir ļoti. Es mīlu krokets. Tām nevajag ilgu laiku, lai sagatavotu.
ātru un garšīgu maldīti. Par ko es neesmu pārliecināts, jo, kad es ķip, pamēģināju kroketes aizs, man čīsta kuņas palika skāps, un tad viņš sarāvās čokurā, un tad viņš palika rūkts. Ja mēs par kroketiem esam smējušies vienreiz dzīvē, tā bija viena nakts dzīvē, kad mēs par to smējāmies, tas bija ķip, rēcīgs inside jokes, un tā tas tika aizmirsts, vai ne? Jā. Un, jā, es nezinu, vai mēs esam podcastā par kroketiem runājuši, bet okay. Mēģināju sazvanīt Ivaru, tomēr nebija nekādas atbildes. Viņš parasti tā nedara. Man jautājums, vai šitie POVs tā kā ir tas, kas mums galvās noteikti tā kā reizē, ja? Šos viss noteikti tā kā vienlaicīgi, ja? Vai ne? Jā, tas ir tā kā tagad tavā galvā. Nē, man liekas, tur laika bijuši, ko atšķirās laiks. Piemēram, ķipa, man bija pirmais, ķipa, tad Simim ir tā kā nedaudz uz priekšu, bet arī okay. Tā kā ir daži notikumi no iepriekšējā, okay. Bet stāsts virzās uz priekšu. Mēģināju sazvanīt. Nē, tas tā kā Pulp Fiction. Jā, tu visi ir kopā, visi ir kopā. Mēģināju sazvanīt Ivaru, tomēr nebija nekādas atbildes. Viņš parasti tā nedara. Tā kā man šodien nebija nekas ieplānots, izdomāju, ka nenāk par sliktu viņu apciemot. Savu seksīgo ķermeni nosedz ar grupas Metallica. Tu varbūt kāds Eddie Fans ir laikās tāds, nu? Nē, bet nu... bet man tā patika, es zvanīju pie Ivaru dzīvokļa durvīm vairākas reizes, līdz viņš beidzot man atvēra. Viņš izskatījās saburzīts, un šitas ir skečī. Jā, jā. Fonā skanēja mūzika Caribou Odessa, kas ir tāda dziesma, kas man bieži skan ķip, fonā, tā kā, bet es nekāku, kad to kāds varētu zināt. Ķip, tā kā, Nē, cilvēks ir pacientēs, Varbūt, ja man Discordā skan visu laiku, ķip, es huizinu. Kas tev noticis? Tas mir tā, it kā būtu kāds nosprādzis. Es viņam teicu, ejot dzīvoklī. Uz zemes mētājās visādas mantas. Ivars turēja roku pie pieres, kas lika noprast, ka viņam sāpēja galva. Vecītis vakar izdomāja piepasties un pilnībā neko neatceros. Jā, šis ir totally Ivars. Jā, totally. Man tā sāp galva, tev nav Ivu metina. Šis ir totally Ivars, jā. Kamēr stāvēja un glāzē lēja ūdeni. Es tev pēc aptiekas izskatos. Jautāju viņam, kamēr leduskapī meklēju Aliņu. Aliņu, jā. Vēlējos izstājāt viņu par to, ko viņš atceras no vakardienas. Es vakar atbraucu mājās, jūtos diezgan enerģijas pilns, izdzēru divas alas pudeles. Jūtos enerģijas pilns, izdzēru divas aliņas. Sapratu, ka būs ķipās, jā, vajag buhāt mājās. Ķipā, sapratu, ka būs par īsu, tāpēc ķēros klāt Jack Daniels, izdzēru pāris glāzes un neko neatceros. Zini, kad šis akons uztaisīts 8. novembrī. Pagājušā gada 8. novembrī tas akons uztaisīts ir. Šies Wattpad, jā? Jā, nu šis Eddie lielais pīmpis akons. Mm-hmm. Jā. Tā kā arī laika atšķirības ir interesantas. Nav tā, kad ir uztaisīts akons uzreiz ielik, vai ne? Pagāju laiciņš. Tad tur ir saruna par to, ka mēs mēģinām salikt atpakaļ ķipa, vakardienas notikumus, vai es nonākam, bet tagad esam Simim zvanījis. Tad... Es ceru, ka mēs beigās nonākam, jā, mums tomēr bija gejs seks. Ķipa, kaut kas tās... Tā, nu jā, mēs tagad varētu vienkārši, tas ir gejs seks. Laikam bija gejs seks. Laikam bija. Te arī beigās ir tad, kad Edijs man uzvan, lai pajautātu, kas notika vakar, kad Ivars man iesit... es nolieku telefonu un Edijs saka, nu labi, paldies par info. Tur ir burusīm. To viņam pasakot, es nomestu klausuli. Kad beidzām sarunu, Ivars ļoti smagi nopūtās. Man likās, ka viņš ir vīlēs, ka neko neatceras. Tomēr tad es vēl īsti nezināju īstos iemeslus. Mm-hmm. Edijs aizdomīgs. Mm-hmm. Šeit, laikam, pēdējā daļa. Jā. Iespējams pēdējā, huizini. Cerēsim. Es nespēju izteikt savu prieku par to, ka Sims klusēja un neizstāstīja visu, ko vakar bija sadarījis un sarunājis. Ai. Edijs jā redzēja to, ka viņam nav ne mazākās jausmas par to, kas notiek. Redzēja, ka viņš staigā pa manu virtuvi. Jā, man prieks, ka es neesmu gejuši šajā stāstā. Un sēkoja viņam aiz muguras. Pieejot pie leduskapja, viņš paņēma piena paku un iztukšoja pilnībā. Okay. Edijam garšo govs piens. Viņam vispār garšo visi piena produkti. Uh-huh. Tādu piena puiku kā Ediju, es nevienu citu nepazīstu. Tieši tā. Man jau aplicis neko nedarīt un tikai strādāt. Mums visiem vajag kopā normāli sadzert un vēl kādus cilvēkus pasaukt. Es man teicu turpinot rakāties pa manu landskapi. Jā, man arī gribas iedzert brūnos bišk. Es viņam atbildēju. Tas ir klasisks teikums. Bet šis ir tāds vienkārši pilns ar kaut kādiem klišējas un mīļas. Jā, man arī gribas iedzert brūnos bišk.
es viņam atbildēju. Mēs abi dzersim brunos. Simi arī beidzot vajag dabūt kopā ar mums. Savānāk mums vispār nekad nesanāk ar viņu kopā paķert komu. Viņš teica, kamēr grauza siera kluci, ko atrada manā ledusskapja dzīlēs, kuram, manuprāt, bija beidzies derīguma termiņš. Tad ediem vienalga par smakām. Tā, tā, tā. Nu, tu ļoti labi pārēj pāri tādām lietām, ne? Bet tur var lasīt un lasīt. Man galvā bija netīras domas. Netīras es gribēju, domas. Lai arī tās netīrās domas aizklotās projām, es gribēju, lai es nekad vairs neko tādu nedomāju. Edijs tikmēr stāvēja atspēties pret virtuves leti un grauza to pašu siera kluci. Nice. Nezinu, kāpēc, bet Edija klātbūta man radīja komfortu. Es jau stāju, kā viņš tiešām būtu īsts un paties draugs. Tomēr es gribēju, lai viņš mani atstāju manas domas vienu. Kad bijām klusējuši kādu brīdi, un es rokās biju paņēmis savu pāris nedēļas nemazgāto vieli, kas ir tā kā kaut kāds, tā kā... Tas ir tā kā mans prikals, jā, right? Bet tā kā... Kā var? Mēs droši vien to pieminējam podcastā. Mēs pieminējam to podcastā, I guess, iespējams. Man liekas, mēs to pieminējam podcastā. Iespējams, bet tā kā Eddie karakters, viņš tā kā nav pat gejs vai or anything tā kā, bet viņš vienkārši tā kā nāk un tipa izrīja man leduskapi visu. Viņš vēl pēdējo reizi atvēra man leduskapi, mutē iespiedi pusi no krējuma un pusi no majonēzes iepakojuma. Hujena. Paņēma savu jaku, uzvilka apavus un izgāja ārā. Tā es vienmēr esmu uzskatījis, ka īsti draugi izturas. Vai tad vienmēr vajag to uzspīlēto sasveicināšanos un mīlīgu atradīšanos? Nē, nevajag. Mēs esam draugi jau gadiem. Saprotam viens otru no pāris kustībām. Nu, viena baunera, saprotam. Oh-oh. Noģērbos pliks savā vannas istabā. Plikiņš. Un vēroju sevi spogulī. Biju mazliet atlaidis ūsiņas un bārdiņu. Tomēr joprojām jūtos gana seksīgs. Paņēmu savu 10-in-1 šampūnu un ielīdu dušā, uzgriezu ūdeni tā, lai būtu dedzinoši karsts. Kas te, nu... Man īstenībā diezgan interesanti liekas tas, ka tā kā, ķipa, skatoties pēc kādas feministas teorijas, man ir tā kā tas male gaze un ķipa, internalized male gaze, tas, ka meitenes un sievietes tā kā visu laiku ir ļoti apzinas to, kā tā kā Jack viņas redz, un tā kā tas daļai arī tā kā, ķipa, ja viņas redz savu ķermeni, viņam ir tā kā, o, tas ir hot, jo tā kā es iztos hot. Un es iztīdos hot džekiem, un ķip, ka tas ir baigi iekšā. Bet džekiem tas reāli nav, tā kā, es nezinu, vai jebkad es tā kā iet uz dušu un būtu tāds, o, ķip, stop, pliks, skatos spoguli, esmu tik hot. Bet tā kā, tas kā meitene raks par to, tā kā es nezinu, vai viņām liekas, ka džek arī ķip tā dara. Nu, es, ja godīgi tā, dažreiz daru, ķip, īpaši pēc kādas zāles ar something, man ir tāds, ķip, opos, reku jauns muskulis, ķip, ar something. Es pastos spogulim, piemēram, saprotu, ķipa, uzreiz, vai ķipa, man ir vairāk vai mazāks svārts, bet tas jā, tā kā priekš praktiskiem reasons, ķipa, nevis tā kā... Nu, es tā kā nekad... Ko es skatoties, spogulī jaunu ieraudzīšu? Es tā kā nekad negoru kaut kādu dibenu vai tā kā nestos kaut kāds... Ui, kā es iztos no labās puses? Zini, kāda man bija trauma, kad es uzzināju, ka man spalvaini dirsa? Tu nevar iedomāt, es to čisti nezināju. Es tagad uzzināju, ka tā kā man bija tāds peļā, kāds kroplis esmu. Kaut kāds ķipā sniega cilvēks ķipa kāds. Bet tā kā visiem čaļiem spalvenis dirsts, right? Nu jā, I guess. Damn, tas disgusting. Bet es generally, man patīk, ka man nav ķipa spalvenis krūšu kurvis, ķipa. Tur kaut kur bija rakstīts, ka man ir spalvenis krūšu kurvis, kas arī nav. Tur ir sajaukti fakti. Tas tāpēc kīvers skūjas. Jā, es skūju krūšu kurvis. Epilē. Jā, es atceros, bija skolā viens pacients, kurš ķipa fleksoja, ka viņš kājas tā kā epilē, ķipa. Tas bija tas brīdis, kad visi tā kā, ķipa, bija tā kā diskoveruojuši, ka vajag būt tīrīgiem. Bija nā, ka visiem sāk parādīties pienu ūsiņas smirdīgais sviedri, ja? Bija kaut kāds tā kā īsts brīdis, ka tā kā, ko čuvaks sāka dežas pūst un ķipa riktīgi savas ūsiņas skūtas. Atceros, bija viens draugs, ķipa Jānis. Nē, nu tas ir laiks, kā... kad tā kā puikas smird un aug matu, sāk aug matu un viss tādi impulsīvi. Un dažiem čokiem tāds, es esmu labāks, jo, ķipa, es esmu riktīgi tīrīgs, ķipa. Atceros, viens draugs, ķipa, viņš ņēmā. Es nezinu, viņš to darīja bieži, bet viņš ķipa ņēma kaut kādu tā kā žileti ķipa vienkārši līdzi
un viņš kaut kādā starpbrīdī prosti uztaisīja drive shape, ķipa. Šo likās tā kā, nu, ja tas tik stulbi. Kā tas starpbrīdīs drive shape? Oi, bļa, man ir, ķipa, bišķiņa kaut kādu ūsiņu, tas gan jau iztīsies tik stulbi. Un viņš, ķipa, tā kā paņēma, un viņš sagriezis savu tā kā virs lūpas, ko tas asins tecēja. Nē, tas čisti izskatījās tīzli. Es ļoti labi atceros savu pirmo skūšanās pieredzi, vispār pa visām šitām. Puišu lietām, viņas visas bija ļoti interesantas, jo tā kā es bez senču uzaugu, man tā kā tas pašam bija viss jārklāj, ķip. Un es pat skatījos, ķip, ko meklēju Google, when to shave, how to shave. Mm. Un ķip, tā pirmā pieredze bija tāda diezgan neaizmirstam. Es paņēmu patāvu skuvekli, ne, un tur skuvos siktīgi. Jā. Tad nu sagriezies. Nu nosmērēju visu seju, ķip, ar putāvu, ķip, priekš, ķip, tiem 2 mm, ķip, to pienu ūsu, ķip. Noskuvos lepnis, aizgāju uz skolu, ķip, tāds esmu vīrietis. Smagro pēc kaut kādām putām, ķip. Ne, nu, es man prieks, ka mēs izgājām šim cauri, es cerēju, ka nav pabeigts, tur vēl nav pabeigts. Pašs beigs, jā. Mēs arī neesmu lasījis. Tur kaut kas, te ir tā, nu... Tur ir pieminēts. Tur ir pieminēts tās, mans dibens, teiksim tā. Tur vēl tavs Spidermana krēkls un Supermana apakšbiks, kas ir tavs komforta apģērbs, komforta drēbs. Jā. Tas arī, man liekas, kaut kāds mēģi prikals, ķip komforta drēbs. Jā, komforta drēbs. Tas man... ir tipā tev ak jūzos pedofīlīšu tādā veidā, vai? Mazliet sabijos, ka novibrēja mans telefons, bet tas ievilka mani atpakaļ realitātē. Tā. Bija ziņa no Edija. Mani mīļākā daļa ir tālāk par to, ka tu atlikušo dienu pavadi Twitterī terorizējot citus. Jā, šitais ir tāds tā kā... Ja nevar izdomāt labu tvītu, tad vienmēr palīdz kaut kur ietagot Ralfu Eilandu vai Markusu Rīvu. Cilvēkiem, nu, vismaz maniem sekotājiem, vienmēr paticis tas, ka es paķeru viņus uz zobu. Man pašam arī tas šķita smieklīgi. Atcerējos situāciju par Sīmi, un visu, ko sastrādāju, tāpēc gribēju ietvītot kaut ko pēc iespējas homofobiskāku. Jā, šitā. Vislabākais, kas man ienāca prātā bija, vai es atbalstu LGBT. Protams, ka es atbalstu LGTV, hashtag proud. Jā. Visu atlikšo laiku pavadījus. Tev parādis tādu bišku pasīvu agresivitāti. Bet šitien bija trīs, tā kā kaut kādi, tāds četras pasīvu agresīvas rinkāps man. Un beigās ir visu atlikušo laiku pavadījis smējoties par savu tvītu, un tad jau pienāca kalāt laiks, kad bija jādodas. Bija sarunājis ar Edī, ka dosimies kopā, paceļam ieskrīsim veikalā, nopirksim čipsus, un katrs pa brūnā pudelē. Jā, es netaisījos ar nevienu dalīties. Kāpēc man sāk skanēt Brazilian funk tikko, what the fuck, bļa? No, kāpēc man ieslēdzās SoundClouds tikko randumā? Tagad es viņas pats lasīju un likās, ka viņai vairāk kaut kas sāp mani, bet tagad mēs vēlreiz izlasām, tā kā likās, ka vairāk kaut kas par tevi sāp. Kaut kas viņai tur sāp, man jā. Ja, bet kaut kas, jā, kaut kas. Šovakar es gribēju aizmirsties pudeles dibinā. Nu, tas ir pagaidām stāsts, jā. Nu, interesanti, jā. Interesanti, jā. Viņai nicknames bija at seksuāla transmisīva slimība, ne, un tāds tusiņu un degenerācijas vibes, vai ne? Un šitā par mums runā, vai ne? Jā. Šitā par mums runā. Strādājoši, gudri jaunieši. Un... Es pieprasu, ka piektajā daļā būs mans retribution arc, kur es aizmaukšu uz kaut kādu ķipa šoka terapiju, kur man padarīs not gay, ķipa... Nē, es tikko pačkoju piekto daļu. Ir piektā daļa? Un tur sāk aiziet. Jā, un piektajā daļā sāk aiziet jau diezgan... Nu... Okay. Teiksim, tā lietas acīm redzot notiek. Aha. Bet man patīk, kā sāks tā ar to, ka notiek ballīta. Un es atbraucu uz stāciju un esmu paņēmis 3 vīna pudeles. Tur ir tā, kā, to, tā piektā ka, daļa šis... ir tā kā visas daļas kopā pēc garuma. Man liekas, viņi ir tik fucking āra, bļēt, tīrs. Bet man patīk, ka autors ļoti pārvērtē manas alkohola... spējas, jo no 3 vīna pudelēm, nu, es nemūžu nepirku 3 vīna pudeles. Jā. Nu, es teiktu, ka es jau pēc vienas es izgāju arī atrasties situācijā, kā Ivars šajā stāstā. Izgāju arī cauri tiem tā akonta tweetiem, ne, un tur arī var dažas paralēles savilgt, un var nojaust no kādas kompānijas, ar kādiem cilvēkiem tas cilvēks draudzējas, un tā tālāk.
Piekto daļu, ja tur ir tas, ko es sapratu, ko jūs man sakat, kas tur ir, tad es domāju, ka varbūt arī mēs varam nelasīt tādu. Edīs iedzirdēs tiesā par libel laws. Jā. Nāc ar mani tumsā. Pasaki visiem, kas neesmu gejs. Es tevi vēdīšu cauri. Jā. Nu, tiešām, tā kā šitik daudz laika ieguldīt. Tas ir kaut kas, es šaubos, ka par bīzi vaļā ir uzrakstīts kaut kas tāds, vai ne, vai par eitanāziju. Nē, bet katrs šeit, kas viņai deba viņam šo spēku, vai ne, šo motivāciju, tas bija vairāk mīlestība pret mums, nice pret mums, tad varbūt tas bija miksētas lietas. Zin kā, man liekas, ka sievietēm ir salīdzinoši maza, tā kā atšķirības tarp mīlestību un naidu, tā kā mazāk nekā Džekiems teikt. Mm-hmm. Viņai ir tas emocionālais impacts. Mm-hmm. Varbūt mēs viņai esam devuši tādu tik lielu emocionālo impaktu, ka tā kā viņi gluži nezina, tā kā mīlēt vai ienīst mūsu. Mm-hmm. Domāju, ka tas varētu būt case. Nu, jā. Aiš. Nu, šim ir jāturpinās noteikti, un mēs gaidām vēl homoerotisku stāstu. Kas būs turpinājums. Varbūt kāds varētu uzrakstīt kādu grieķu leģendu par mums, vai ne? 100 tonnas varonības. Ja, kāpēc nevar kāds uzrakstīt? Kāpēc jāraksta dīvainas lietas? Kāpēc nevar, teiksim, uzrakstīt lāču plēsi, bet izmainīt to, ka mēs trīs esam lāču plēsi? Sims būtu laimdota, kaut ko, forš, es būtu, holsam. Kas tur vēl bija, kaut kāda tā spīdola, vai ne? Nē, es būtu tas igauņu džeks, ko lāču plēsi piekāpa. Kurš tad? Tas kaut kāds kallā, kaut kas milis. Tas bija cits, kurš nav kangars, jā. Tas bija kaut kāds... Jā, tas bija kaut kāds Kalla puises, man liekas, tā viņi sauc. Kalla puises, jau senos laikos mēs sapratām, ka igauņi ir ienaidnieki patiesībā. Slimai sabiedrībai, slimas idejas galvā. Jā. Nu, es domāju... Es novēl veiksmu šai meitenai noteikti visā viņas mākslinieciskajā darbībā turpmāk. Hei, es domāju, uzrakst kaut ko skaistu un es tā noziedošu 1000 Dogecoins. Ok, sarunāts? Davai. Lai viņi mums uzrakst DM, pastīsimies, uzrunās par cilvēku. Tad tālāk rīkosimies attiecīgi. Edīs kaut ko plātno. Izmest ārā plogu. Edīs savāks kods džēks un iespiekaut koncertu, kad ir gārdiem zēčīju. Step pasaugšu. Zuti. Pasaugšu Kristapa Zuti, tā kā neidu. Arku jārīsim at STS. Uztaisīsim ģipa kaut kādu uz. Uzaicinam tevs boksu un maču, jā. Nē, bet nu, tam Twitter akantam arī bija tas regulāri, vai ne, tas trashī, ķipā, Twitter čiep, tas vibes. Tas ir miljonas tādi akanti, diemžēl, un... Hei, vecīt, gudri kaķi tiek pie Felix, vai ne? Un tā ir viena lieta, ko es zinu vēl šajā pasaulē, ka šajā fake news laikmetā, kad visu dienu man mēģina dezinformēt visi. Un, zin kā, mēs, un mēs... Tas tā viena lieta, ko es vēl zinu. Es domāju, šai rāmai ļoti noderētu mūsu padoms un mūsu guidance šī stāsta rakstīšanā. Un, ja mēs viņai palīdzētu, es domāju, ka mēs varētu uzrakstīt kopīgos spēkos. Ot, tad mēs varētu uzrakstīt stāstu. Mēs varētu uzrakstīt gada noveli un dabūt pēc tam varbūt kā apgāts zvaigzne ABC varētu izdot. Jo skaidrs, ka šis cilvēks ir ļoti citīgi klausies. Kā sauc? Bija, man liekas, kaut kas tas... Bija kaut kas tas... apvārsnes grāmatu izdevniecība, kas... Tas ir legit thing, vai tas ir vienkārši tipa... kaut kāds Twitter accounts, kuram ir kaut kāds, ķipa, vienkārši tāds vārds, ķipa? Man liekas viņi izdod kaut kādas lietas. Ko viņi izdod? Ka... Jā, viņiem pieder, teiksim, mājaslaps kā aliens.lv. Skaidrs, jā. Līdzīgi ir Rēriha grāmatnīca, tur arī ir visas tās... Taro kāršu ķipa apmācības un visu šitie prikali. Ah, jā, Rēriha grāmatnīca, Rēriha, krieviski, jā, un ķipa, tur lielākoties grāmatas, un tur var kaut kāds kristāls nopērkt. Un kristāli, jā, tu nopērts kristāls. Teiksim, reka ir izdevniecība apvārsnes.com, viņiem ir divas grāmatas, kas ir izdotas. Pirmā grāmata, Hermanis Enzeliņš, Skati Valmieras pilsētas, draudzes un novada pagātne, ļoti patīkama grāmata.
otra grāmata – Eiropas imigrācija, identitāte, islāms, dīvainā nāve. Oh, Douglas Murray. Es palieku nogurs tā kā par to. Ķipa, es nezināju, ka tā grāmata ir patulkot latviski. Bet tā ir, varētu būt laba grāmata. Man liekas, Douglas Murray bija leģīt. Ai, tā gan jau tā grāmata, kas ir visās šitajās grāmatās. Viņas visas ir pretī manš vien tā pat doma beigās. Bet vispār tajā atpadā, kur ir arī šis fanfiction, tur mēs toreiz nebijām pamanījuši, tā kā, bet šeit ķipa, pilnīgi visi related raksti ir K-pop fanfiction, kuri tiešām ir tik fucking tu teici, daudz. Ka mēs esam šeit tagad Wattpad pirmajā vietā hashtag gay. Jā. Kaut kā tādi, nezinu, vai tas ir Latvijas vai kas, bet mēs esam es pirmajā vietā. Jā, tas ir Latvijas. Hashtag gay, pirmajā vietā. Mēs esam numur viens gay fanfiction pirmajā vietā Latvijā šobrīd. Mēs esam podcast Apple 10. vietā, bet Wattpadā mēs esam pirmajā fuck vietā. Jū, hey, fuck yeah. Ko tu tagad teiksi, bīzi vaļā? Hei, mums nav visvairāk fani, mums nav visvairāk Patreon, bet varbūt mums ir visvairāk geju. Fanfiction, es domāju. Mums noteikti ir viss kvēlākā fani, vēlākie. Mēs varam noteikti. Mēs noteikti esam arī Latvijas podcasts ar vislielākajiem kripto iekrājumiem. Un pēc 10 gadiem, man liekas, nu tad jau mēs redzēsim, kurš no podcastiem uzvarēs. Jā, tieši tā. Tas ir, teiksim tā, tas ir maratons, vai ne? Nevis sprints, tas ir maratons. Dzīve ir maratons. Tieši tā. Tie, kas tu lec pa priekšu, vai ne? Par kurpes neaizsējuši, beigās arī attopās bedrē. Jā, tie, kas tur iet strādāt un to visu, nu, tiečelojat, vai ne? Taču var vienkārši tā kā ielikt visu naudu kripto un tā kā gaidīt vienkārši. Vienkārši neko nedarīt. Stulbeņi. Jūs muļķi idioti, stulbeņi. Es tiešām par šo rakstu domāju kādu laiku, un es esmu dabūjis šo no savas sirds nost, un man prieks, ka mēs to izrunājam. Es teiktu, katram jaunietim mileniālim, tad, kad jūs gribat pasūtīt, teiksim, no Bolt ēdienu, tā vietā ielieciet to naudu kriptovalūtā un ēdiet rīsus. Tieši tā. Tieši tā, jā. Gribas bišķiņ palasīt uz kaut kāds K-pop fanfictions. Nu, tikai, a, tur nav par kaut kādu, varbūt, vēl Latvijas saistītu prikalu. Varbūt ar Latviju būtu interesantāk, nu, fanfiction lasīt par kaut kādu. Jā, taisnība, bet... Ja nav, bet par K-pop diezgan gay. Viņš ir diezgan gay. Tur tiešām, tā kā, šitie visi cilvēki ir boti. Iedomājies, tu viņiem tikai neko nemaksā, bet viņi ķipa par tevi tā kā raksta, ķipa tā kā rīktīgi daudz bļa kaut ko. Ķipa stāstus, bļē. Tas ir tāpēc, ka meitenes vēl atklājušas gamingu, tā kā... Jā, tā, šitas ir meiteņu gamings, tā, meitenes atklājas gamingu, tā kā vienkārši tāds sūri nebūs vairāk. Bet viņam neinteresē gamings, tur tā lieta, ķipa... Viņam vienkārši nesanāk, nevis neinteresē. Nu, nezinu, bļē. Ķipa, man liekas, ka viņam īsti neinteresē, jā. Es teiktu, jo meitenīgāk meiteni, jo viņai mazāk interesē gamings. Man ir tāda sajūta. Varbūt tas ir mizogēni, tā teikt, bet... Vienīgā spēle, ko meitenes drīkst spēlēt, ir Sims. Jū. To es un to teica Sims. Es nebūtu tāds cilvēks, kurš teikt meitenēm, ko viņas drīks un nedrīks darīt. Palicis Steve Jobs. Kur ir palicis Steve Jobs? Kur ir Steve Jobs palicis? Es ceru, ka viņam nav nekas noticis. Kas notiek ar iPhone? Kur ir Steve Jobs? Es domāju, ja Steve Jobs aizvien būtu klāt, Steve Jobs, ja Steve Jobs būtu klāt kaut kur, tad es domāju, nebūtu tik stulbas lietas, kā, piemēram, šis stulbums atvainojos, ka es varu izmantot portu tikai vienai lietai. Tas nozīmē, es varu tikai vienu lādēt. Vai klausies mūziku? A, kas jūs grib abus? Nē, es zinu, ko tu vēl varat. Tu var nopirkt AirPods pa 700 eiro. Vienu AirPods pa 700 eiro. Es varu paņemt kredītu AirPodiem. Kā, piemēram, LMTV klaurē. Tie jaunie AirPod Max, ķip viņi burtiski strādā, ka tie liec iekšā tur savus AirPodus? Ha? Pagvēlreiz? kā strādā tie AirPod Max? Kas tas paprikāl vispār ir? Es nezinu, varbūt viņi tev implanto kaut kā ausī jau iekšā tā skaļruna, ka tu pat ir izlādējusies bateriju. Es vienkārši redzēju kaut kādu
es redzēju ko TikTok or something, es mošu tie laikam bija ko knock-off AirPod Max, ka vienkārši, ķipa, tas tā kā, tu vienkārši atver viņam vaļā to aizmuguri austiņām un vienkārši ieliec triekšā AirPod. Un tad tev ķipa ir tā kā AirPod, bet austiņas lielās. Nu, izklausās pēc... Izklausās pēc veida, kā uztaisīt daudz naudu, bet jā. Kaut kas nākotnē, tā ir nākotnē. Izklausās arī, kas var aiziet nopirkt savu Sony austiņas par 10 eiro un vienkārši ielikt savu Androidā iekšā. Transhumanist edīs, tu gan jau gribētu tiešām implantot savas austiņas austiņas, ne? Austiņas, tumbiņu. Es esmu par to, jā. Es neredzu tā kā problēmu tajā. Es neredzu problēmu, ka mēs jūsim robotiem, ķip. Tā nebūtu jāstāj plīdzi, edīs vienmēr, ķip, ko tās balītais atnēk ar JBL tumbu. Nebūtu vairs jāstāj plīdzi, varat, ka no mazā pirksiņa skanāts, ķip. Ikrā, ķip, jā. Zini, ko, es gribētu to, ka tā kā tu var dabūt JBL tumbiņas implantētas savās, savā, tā kā, bals, kā viņas sauc, bals. Jā, un tu tā kā atver muti. Ne strīķi, bet, nu. Saites, balssaites. Jā, viņi izmanto tavas balssaites, un tas čips viņas vibrē. Jā, jā. Un vienkārši atver muti, un tad tā kā tas ir JBL speakers. Jā, tu būtu tā kā tas Michael Winslow, un vīrietis ar 100 balsīm. Bet kāds strādā, tu var tā kā runāt, un tava balss ir tajā JBL speakerī, vai tu likt no Spotify, no savas mutes, kas nāk ārā, vai kāds strādātu? Saprot jautājumu? Tā kā tas JBL speakers vienkārši, tas JBL speakers padarīja tavu balss skaļāku, vai arī tu varētu tā kā iet YouTube un likt kaut kādus dziesmas? Nē, viņš tā kā, viņš izmanto tavas balss, tavas jā, balss, tā kā tu dziedi tās dziesmas laikā. Balss viņš tā kā jā, uz tevi kontrolē. Jā, lai taisītu to skaņu, savu tas čips tā kā paņem digitālo informāciju un vibrē tavas balss saites tādā veidā, lai radītu tas skaņu. Tas ir tā kā, šķirās. Man liekas, no. Tas varētu būt tā kā labākais piemērs tam, ķipa tā kā, ko tehnoloģiju sakumā viņi izmanto savā labā, un viņi ķipa pārņem tev, tu beigās kļūst par tumbiņu. Šajās prikals, jā, varētu saprast vairāk tev kā vakcīnu psiholoģisku, vai ne, ķipa? Jā. Tu tādu sajūk, ka tev ir velns runā, tā kā. Pēkšņi izrādās, ka tev var kontrolēt, ķipa atnāk to kāds čoms tāds, ķipa turn off. Zini, kā tā kā... Tu tāds, jā. Man liekas, tev pati briesmīgākā lieta būtu tāda, ka kaut kādi 14-gadīgi džeki viņas dabūtu, lai tīri varētu kaut kādās, nezinu, skolā visu skaitināt ar kuram savām memju referencēm. Ķip, zini, ir visu kaut kādi meme sounds, kaut kādi tā kā MLG, blablabla, viss kaut kas tāds. Ja mēs tos čoms vienkārši pulpo un taisa. Viņa kāds atver savu mutu vaļā. Tos čoms pulpo un taisa, ķip, kaut kādas Rick and Morty, ķip, atraugas Rika. Tāds burp, Morty. Viņas tā kā, jā, atver mūtu, un tas Riks ir, I'm a pickle Rick. Jā. Burp. Rick and Morty, ja projām neesmu uzskatījies. Es noteikti negribu tādā pasaulē. Ah, šī pasaulē. Nē, es domāju, ka tas AI varētu mūs apist tādā veidā, ka viņš varētu, tajā brīdī, ka viņš kaut ko liek tavām balsātiem teikt, viņš varētu tevi izslēgt ārā ausas, vai ne? Un tad tu varētu, nezinot, pateikt vienīgā lietas. Vienīgā modernā tehnoloģija, ko es atbalstu, ir kripto, jo tas dabūn man naudu. Tieši tā, kripto mūs padara brīvus. Jaunā paradigma. Jā. Es negribētu, lai dators man kontrolē. Dators? Jā. Man liekas, ka tā jau tagad ir īstenībā. Tā ir vispār, jā. Tā ir. Pasties, kā mēs iesākām. Tagad dators to vien dara, kā tev portu sakņem. Jo mēs mūsdienās cilvēki nevar runāt vienkārši viens pat vienu. Mums vajag datoru, kurā runā tiekšā, un tikai tam mēs varam. Mēs sakās stāstam šito tagad datoram. Cik portu bija tajam datoram, kad tu sāki pirmajam datoram? Cik bija portu? Porti. Nu, kaut 60 porti vismaz tur bija. Divi porti. Tur bija daudz portu veču. Tur vecajos kompīšos, klasiskajos, mūsu bērnības kompīšos bija pilns ar portiem. A, ko tev tagad? Bija jāslēdz iekšā. Steve Jobs ir nav vairs, un tev ir viens ports tagad. Steve Jobs padarīja portus nevajadzīgus. Vairs nebija cilvēkiem nepieciešamība pēc portiem. Taču Bills Gates revolucionarizēja. Zini, tu jau redzi to, tu bullish divergence, tur vai ne, tā kā portu paliek austiņa. Mazāk, gā paliek vairāk, gā vai ne, paliek gā vairāk. Paliek vairāk. Nē, tā jau labi, ka ir vairāk tie G, ķip, tie vai gā, ne, jā. Tomēr 5G labāk kā 4, bet, nu, bļā. Būs. A ko mēs zinām, varbūt tajos 5G būs kaut kāds pieaugums? Ja Steve Jobs joprojām būtu dzīves, ja Steve Jobs būtu dzīves, man liekas, mums jau būtu iPhone 20, noteikti, nevis tikai, jā. 11, jā, vai daļķi ar 12. Kā jokoja Ellen DeGeneres 2036. Gads.
iznāk iPhone 32, bet PlayStation 6. Tā tāda vīzija nākotnē, 38 gadam. Šis ir well crafted. Tas ir smieklīgs joks, man parasti Ellen DeGeneres neliekas smieklīgi par šo te pasmējos. Jā, man vienkārši patīk, ka tas jokā atpazīst kaut kādas lietas, ko es esmu dzirdējis, kā piemēram aplikācijas. Ja kādam ir labas anekdotes par Volt. Tā Ellen tikko nebija kaut kāda kontroversija, ka viņa ķipā slikti izturās par kādiem darbiniekiem. Man liekas, ka mēs šo runājos, viņa sanās, bet jā, viņa izturās. Man tagad tās flashbacks, ka viņa ķipā raud un kaut ko atvainojās, ka viņa tur kliedz visiem virsū un tā kā. Tā bossy bitch, bet tādā Karen ķipā vibe. Viņa varētu tiešām, man tas vārds pārāk nepatīk, bet viņai tiešām tāds kārens. Man interesē tas, tad, kad, teiksim, mums būs kaut kādi 40-50 gadi, kas būs tā mūsu cringe humora izjūta, kas riepsies bērniem. Edīs kaut kādi beigs teiks, ķipa. Jā, vai mēs tā kā, vai tā kā, būs tā, vai tā kā, tā kā mēs runāsim tam beigst, vai jauniešiem būs tā kā, viņi to uztvers tāpat kā, ķipa, nezinu, pašreizējie kaut kādi veci cilvēki, pa kodas čigāni joks tās, ķipa. Edīs, tāds, tieši, tu tā, izskaties būs, not beigst šodien. Viss ies vienkārši. What suck to down? Manam dēlam, kurš transistīs, tu neesi beigst. Tu neesi beigst. Shut the fuck up, you're such a dude, bro, dad. Jip, tu kaut kādu 80 gadi un, nezinu, tas... 16 gadīgā mazmeita, jip, viņa uzvilks kaut kāds īsts svārks un vienkārši tā kā viņai bļauj virsū. You belong to the streets. Lai iekšā savās mājās. Tu izskaties pēc šajā e-girl. Jā. Lai es noteikti būtu nejauks pret mazbērniem, ja viņi izturētos tā, kā izturēs bērnu šodien. Viņi būtu vēl trakāk. Kas zina, varbūt ķipa, tu būtu kaut kāds tā kā deģenerāts stulps, ķipa, vēt zārājs, un viņiem būtu viss kaut kādi tur, es pat nezinu, kaut transhumanists ar čipiem visur. Agrāk varēja trīs čips. Bērns, tagad var tikai vienu bērnu atļauts ir. Agrāk varēja iet ārā, tagad atļauts ir tikai iekšā sēdēt. Jā, jo tomēr... Ja... Zin kā, tā, ka tev ir 90 gadu un kaut kāda pilnīgs Alzheimers, un tev mazbērni mēģina tev dažādos veidos tā kā piečkarēt, lai tu viņiem pastāstītu savu crypto wallet seed code. Jā. Viņi tev pa vienam burtam jautāt, ja tā kā ņem ārā no tavas tipa foto atmiņas, kamēr tu guli. 2060. gadā, ka būs jau būs 40. jaunā koronavīrusa gads būs jau. Jā, tad būs jaudais koronavīrus. Būs jau izvakcināts visas māsiņas beidzot. Covid 3000. Gadīsim jaunais Covid 3000. Jā. Gaidīsim kaut kādu jauno Covid vakcīnu no ķipa, nezinu. Tad brūnais jau būs kļuvusi par pelēko arī, tad jau. Jā. Tad būs tāda laika. Brūnais, kur visi dzer kaut kādu pelēku dzīru, ķipa, XXX virsū rakstīts. Grey label. Kaut kādu putekļainu viski, ķipa, Black vēc. Daniels. Grey Daniels. 2050. gada prognozes alus vairs nebūs, jo beigsies kvieši. Kvieši, jā. Būs sidrs. Mutācija. Katru dienu būs jāizdzer sidrs no rīta. Te pamosties un tev liks izdzert. Obligātais sidrs. Obligātais sidrs. Ir iekrīt. Paņem veipu. Es domāju, ka salti ir ienākuši atpakaļ stilā. Es domāju, ka visi plebēji, kas mūs klausās, tagad viņiem tāds, hei, salti bija. Es biju populāri sēdēju kaut kādā čē, oktobrī vai ne, visi saltoja. Tagad mājās es varu nesaltot, bet tagad visi tagad... mājās saltī. Tieši tagad mājās ir stilīgi saltot un salti ir atpakaļ. Es biju vīlēs. Es... Dmitrī Goļubev Twitterī. O, šis labs. Liberālajiem burbulim, tostarp arī man, Ilze ir kā ikona. Viņa ir ass prāts, tikpat asa mēle, un viņa ir iedvesmojusi daudzus. Tāpēc cilvēciski labi saprot cilvēks, kas lamā kritiķis un aizstāv Ilzi. Jānodala cilvēks no ministra. Plāna objektīvi nebija. Mm-hmm. Par to stāsts. Es sāku čīst, viņķeli ir tā kā latviešu Elizabeth Warren mūsu tā kā 20-gadīgajām baltajām sievietēm. Viņa tagad visi admito, ka viņa ķipa fakoja, ap viņai nebija plāns, bet pirms nedēļas saskaitījās tā kā loks.
tas čist, tā kā tu biji lobbyers uzreiz, ja tu... Šis ir viens Jacks, šis ir viens Jacks, bet, nu, Jacks, es saku, nebija plāns. Ķipa, pirms nedēļas skaitījies logs, ķipa, kuru vajag tur, zinām, kvotvītot, ja tu, ķipa, pasaka kaut ko, ķipa, bišķiņ, tā kā valdība dara nepareizi, tāds, kas tu gribi, lai nomirst cilvēki, ķipa? Ne, nu, man arī tā kā nešiek vajadzētu. Nu, vienkārši tad vēl nebija Rebaltika raksts uztaisīts par to, tāpēc tu savu viedokli biji pamatojis uz dezinformācijas, bet tagad, kad Rebaltika par to ir uzrakstījis, ka nebija plāns, tagad tu vari to viedokli ieņemt, paldies jo viņam, ir jā. Fakti. Jā. Tev nebija fakti. Man prieks, ka citu domā manā vietā. Saprot, tur tu pieļāp prieks, jā, man tiešām ir arī, tā kā man patīk, ka citu domā. Man patīk, jā, ka visi izdomā un pasaka priekšā, un ka man viss, kas man jāiedara, jāiet un jāstrādā. Valdība, ja tu padomā, tu valdība ir kā tāds tā kā cilvēka algoritms. Tie, kurus mēs ievēlam, viņi tā kā algoritms, ko mēs paši izvēlamies, un viņi reprezentē mūsu gribu, tāpat kā Spotify algoritms. Jo es tā kā obviously apzinos, ka ja viņi ir iebalsoti, tad viņi obviously ir iebalsot labu iemeslu dēļ, un ka viņi noteikti ir gudrāki, piemēram, par maniem vecākiem, vai ne? Tā kā es pirmkārt ņemtu no Viņķels padomu. Spotify un paldies Viņķelai, par ko visu viņi darījis man personīgi. Tāpat kā Spotify Wrapped varētu uztaisīt, teiksim, kāds valdība Wrapped, vai ne? Tev parāda, tā kā, tu biji nobalsojis par šo un šo kandidātu. Reku ir tas, ko valdībā šie kandidāti ir izdarījuši. Mēs tevi iesakām, balstoties uz taviem balsojumiem šajā gadā, varbūt nākamā gadā balstot par šiem kandidātiem. Nedomājies, cik actually būtu ķipā labi, tā kā uzreiz cilvēki saprastu, tā kā ko viņi ir ķipā ievēlējuši un ko viņi ir actually ķipā. Ja to pasniegtu formā, kā viņiem ir entertaining ķips. Tas, ko es iepriekš domāju, tā kā es... Ķipa un visi tā kā arī postot Instagram storijos un tā kā... Es esmu tāds nacists. Tas ir man pirmie vietā šitas tepolitiķis un es esmu tāds liberals. Jā, es ceru, ka... Ka no, nevainošu tā Viņķela tevi visu tagad. Es šogad par Viņķelu nobalsoju 300 reizes. Kurā partijā viņas pār viņa bija? Izmantoju vecmāmiņas identitāti, vecmāmiņas, vectēva, māsītes. Tik kādu somas datoru nobalsot. Jā, nu Viņķelai tagad būs jāatrod jauns darbs. Es domāju, mēs varētu piedāvāt viņai darbu kā mūsu skaņas mikserai. Es domāju, viņa varētu mums palīdzēt. Viņa varētu būt mūsu lolā, mums būtu supports botā. Viņa varētu būt tikai, zinkārši, profesionālajās lola mačos ir tie, ķipā, tas ķipā viens treneris, vai ne? Viņa varētu būt mūsu treneris, ķipā viņai ir pieredze tomēr menedžmentā. Varbūt ar plānu varētu būt grūtības. Labi, bet teiksim, mēs tagad zinām, ka viņai ir asas prāts un asa meila, vai ne? Kur mēs to varam izmantot? Es domāju, ka noteikti podcastā to noteikti var izmantot. Ja viņi varētu sēdēt kaut kur istabas stūrī un tā kā rakstīt uz papīru un ik pa laikam pacelt to papīru un rādīt mums kaut kādas ašos joks, ko tā. Jā, kaut kādu vīni joks. Vīni joks. Vīni joks. Es ļoti ceru, ka viņai varētu būt viens no bēdīgākajiem cilvēkiem Latvijā šobrīd. Viņi varētu taisīt kaut kādu YouTube channel tagad ar Gobzēm kopā. Līdzīgi kā šitais ēdelīgais TV varbūt kaut kas tāds. Ēdelīgais blog vai vlog. Ēdelīgais vlog. Viņķeles Humana Vintage drēbi ho. Jā, tas mans mīļākais David Bowie tracks. Viņš tur bija trīs tādas dāmas. Es atceru, bija tāda forša bilde, kur viņām visām bija tādi outfit, kur viss tāds čips no Humana Vintage. Nezinu. Bet tur bija tā kā... Kas tā bija? Izglītības ministra ar... Jā, šo Plinska laikam. Viņa rīktīga, jā. Es skatījos vienreiz to ķipa kaut kādu peltēju. Ar Jokeri? Viena to intervijas toreiz iepastoja bija ķipa tieši parādījusies tā ķipa Dumer meitene, ķipa, nu kaut kādi tā kā tie vodžaki, vai ne? Jā. Atspries, tā kā hardcore ķipa, viņi precīzi, tā kā čokers ķipa, nu tāds mazais ķipa, melna mata, tā kā kaut kādā no humans ķipa klēt. Un teiksim tā, no Instagram modas padomu jāņem jaunām meitenēm. Jā, es gaidu, ka būs pirmais premjerministrs Dreiners, to es gribu sagaidīt. Nu, pēc 10 gadiem, es teiktu. 10 gadiem, mums vēl ir kur aug, kā sabiedrība. Bet, nu, izlīdzināsies, ja trendi izlīdzināsies. Mums vajag, man liekas, ka saimā vajadzētu vienkārši visus tiešām reprezentēt arī bomžus, arī vientuļās māmiņas, protams, arī narkomāns. Tā kā, teiksim, angliski sauc tā kā saima, teiksim, par House of Representatives, vai ne? Un tie ir bezpaņumpnieki. Un viņiem visiem tad būtu haus. Kaut savu rajonu. Ja būtu kaut bezpaņumpnieku koncili. Bet viņiem arī vajag savus arotbiedrības. Bezpaņumpnieku arotbiedrību. Koncils, bļe.
Jā, es gribētu, tā kā, es gribētu, lai mans darbs būtu, teiksim, reprezentēt bezpajumtniekus tiesā. Jā, jā, jā. Kaut piedzēršies vienmēr vēl kaut tiesu, tju. Nevar samaksāt. Viņi nesaprot. Viņiem iedod pārkāpumu, tā kā, par to, ka viņi bija ārpus mājām komandantu stundā, un es saku, bet tiesnesi, viņš ir bezpajumtnieks, viņiem nav mājas. Bomžēm kaut kādā 3000 šo, tu par bravūrīgu uzvadību. Jā, par runās pretī vēlreiz būs. Man patika tajos rakstos, bija visiem kaut par bravūrīgu uzvadību, vēl ne? 500 eiro, tas čipa no kaut kāds viens mašīnas iekasē, no kādiem čipa pats ne kaut kāds. 3500 eiro. Es arī nesapratu bravūrīgu uzvadību, bet ko tu gaidi, tā kā, ko tu gaidi, ja tu dod cilvēkiem sodu? Tev viņi, jābūt pakļauts. Viņam jābūt klusam, labi, labi, jā, jā, es nu, piedodu, jā, atvainojos. Tu brauc mašīnā ar draugiem, ja pirmo vakaru tās bullshits, ka tu pirmo reizi tā kā savā dzīvē nevar iziet vakarā mājās, to sods par to. Un tieši tas, man liekas, arī labākais, kāpēc viņi tev atlaid, jo man liekas, tas bija viņas plāns. Tas nebija veselības ministrijas plāns. Es nezinu, bet... Tā cilvēka, kur plāns tas bija, to vajag atlaist. Bet, man liekas, tā mājasēda bija stulpa. Man liekas, tā kā, izdarīt. Man liekas, šis viss tā kā ir tā kā aizkavējis to totalitārā feminisma nākotne, kas mums visiem draud, vai ne? Tad, kad tā kā nākotnē tu būsi ar čomu stundā pamatskolā, Un skolotāji, protams, sievieti, vai ne, kaut ko stāst, un tu ar čom pasaki joku, un jūs smēties, un visi klases smējas, un tad tev atnāk policija un ieliek sodu par bravūrīgu uzvedību. Jā, kas ir bravūrīgu uzvedību? Tā kā tas ir, jo tas rakstā rakstīt bravūrīgu uzvedību, bet bravūrīgu uzvedību, jebkuram citam cilvēkam būtu, jebkas pilnīgi cits, tā kā tas tā kā jā, tik plašs mekals. Blē, tu neesi pasīvi agresīvi pret mani, blē. Jo piemēram, Amerikā man ir bravūrīga uzvedība, būtu vienkārši tā kā, nu, ka tu runā, tā kā vienkārši tu lamājies, tu sauc, cipu, mentu par cipu cūku, vai ne, bet tā kā tu neko par to nevar izdarīt, cipu. Bet, cipu, Latvijā, I guess. 300 eiro sots, 300 eiro sots. Saņem zemnieku. Jā, zemnieku saņem. Es tagad ieguglēju tīri, tā kā, interesi pēc bravūrīga uzvedība, vienkārši guglē, un, protams, visi pirmie rezultāti ir tā kā, Kā rīkoties, ka skolāni bravūrīgi uzvedas skolā? Mm. Skolotājs sūdzas par skolāni bravūrīgo uzvedību. Jā. Es nesaprotu, kā tā kā tu vari iet strādāt par skolotāju un nesaprast, kāpēc skolāni tā uzvedas. Tā kā, vai tu neatceries, kā bija skola? Mm. Tas, ka vienkārši skola besi ārā, tu gribi čilot ar draugiem. Un šaut joks. Jā, bet kā, man liekas, kā mūsu tieši tā kā senčiem bija tas citādāks, jo tā kā, ja viņi ko bravūrīgi uzvedās skolā, tad viņi actually tā kā daudzīmas šeit, un viņi šeit pēc tam mājās daudzī par to. Nu jā, bet viņi varbūt vismaz var atcerēties, kāpēc viņi tā uzvedās. Tā kā, viņiem vēl vajadzētu vēl vairāk saprast, jo viņiem tā kā visiem gribas, tā, tā. Totalitārā padomju izglītība. Bravūrīgi. Nē, bet nu, tas jau skaidrs, nu, ķipa, bravūrīgi uzvedas, un kas kaut puiši, vai ne, ķipa, mazi puikas, ja viņi vēl kopā, kur tur vēl ir meitenes, nu tā kā, un sieviešu skolotāji kaut, kur varbūt nav tik stingra, nu taču loģiski viņi ķipa būs bravūrīgi. Kopš kura brīža bravūrīga uzvedība nav normāla, ķipa? Jā, ne, es saprotu, kāds stundās traucēdo, nu ķipa. A, nē, es domāju tieši par tā kā, par šo sodu prikolu, tā kā. Jā, nu tas ir, man liekas, vienkārši kodnēm, ja tu esi piedzēlis. Nu jā, tev ir, jā. Ķipa, čaļi bravūrīgi uzvedās, nu tas bija kaut sadzājušies, ko izinu. Kad nē, man vajag magnāt aiziet, bija. Jā. Vai man Sims kaut ko saka vai klusim? Simi, tu kaut ko saki tagad? Vai man izstādā diskus? Ar Simi. Es pašlaik neko ne. Ar Simi runājam atālināt. Es lasu Rīgas 64. Vidusskolas mājaslapas rakstu par pusaudžu vecumu posmu. Pusaudzes. Atceros tās dienas. Tagad jau esmu vīrietis. Nu jau esmu liels. Coinbase down. Tā visi, kad viņi fucking savu serveru savadīs kārtībā? Jā. Mēs varētu ielikt kaut kādu Coinbase referral code, lai cilvēki, ķipā... Noteikti, jā. Jā, kurš iegrūžas katrs kaut kas simts. Šis nav finansiāls padoms. Mēs nekādā veidā neesam finansiāli... Piemēram, mēs tagad taisos sievācam dzīvoklī, kur katrā istabā ir... Podiņkrāsnes, vai ne? Un es taisos viņus nojaukt un pārdot pa gabalī. Sākas lūt. Kaut kāds viens no tiem cilvēkiem, kur kaut kādā ķipa tajās Telegram grupās pārdod adapteru ar samšat. Vai Motorola. Ķipa tu atver vienkārši kādu atvilku un tādu sonu rekots lietas, vienkārši, kas man ir, ķipa.
Pirmais tu atveri kaut YouTube video, kur ir tā kā, kā pelnīt naudu, un tā kā pirmais, ko viņš saka, tā kā atrod darbu. Bet, nu, neuztver šo nopietni, šis nav finansiāls padoms. Bet tas arī tā kā, arī besīt tā kā visiem tiem čokiem, kas kaut ko tā kā ko māca vai nevar stāst par kaut ko, kā tev darīt lietas par naudu. Viņiem visu laiku jāpasaka, šis nav finansiāls padoms, tāpēc, ka viņus var iesūdzēt tiesā par to. Jā. Un šitā tā kā dzīvot vienkārši tā kā šķiet tā kā staigāt pa čaumalām visu laiku, tā kā, ka visu laiku tev var iesūdzēt tiesā. Un tev ir jāpasaka visu laiku, by the way. Jā, es saku pats esi atbildīgs par savām rīcībām. Es sekoju vienam kontam, ko sauc TikTok Investors, un jā. Tur tipa posto kaut kādas, man interesēs, ka es ko normīgi, tipa redz par kaut kādu, nu, vispār investing, tipa un šeit. Un tur ir viss stulbākie video, kur vienkārši kaut kāds čuvaks, tipa, vienkārši tāds, es jau, tipa, neko, bet kā būtu, ja mēs visi teorētiski, tā kā, sāktu pirkt vienu stoku, un tīri teorētiski tad sanāktu, ka viņš uzkāptu augšā, cik un mēs varētu pārdot citiem, nu, tā kā diezgan daudz, ko, nu, tipa, 10 000, un kaut kā tāda, tipa, muļķi vienkārši, Var arī tie kripto YouTube, ko mēs pirms tam runājām, nu tā kā tādi viņu... Bet tā arī nav viņa ļoti smieklīgi video, es iesaku visiem pastīties. Tā ir YouTube algoritma vaina, tā kā tas kā YouTube izvēlās, kurš teik pušot uz augšu, viņiem jāgrendo. Viņiem ir precīzi tāds pats vibes kā kodiem pranksteriem, viņiem tāds Hello guys, today we're gonna, tipā, tā kā vienkārši pilnīgi psihi tev bļauj, tā kā kaut kāds, tev ir riktīgs sense of urgency, tu tāds tulīt visi vainu ies tikai uz augšu 10 000 gadus vai uz leju, un mēs visi būsim nabadzīgi. Un viņš šip uztais to šeitas video, tipā dienā, tipā pavad kaut kāds 4 stundas, viņš tajā kameras priekšā, tipā, viņš tas, tajā mīmā, viņš ir tas šķēd, vai ne? Jā. Tagad viņš izslēdz kameru, viņš tāds tā kā virģinus tāds iet, tipā, tāds mazgāt kaut ko. Viņš vairs nevar parunāt, viņam visu life, tipā, tiem YouTuberiem, visu life force, tipā, izgājas, viņi tagad sažuvs, tipā. Viņam iekāpja kontroli, tipā, viņš ir nopīkstinājis Etilonu, bet, tipā, nepīkst, viņi izmet ārā, viņš neko nesaka, samaksā sodu, tipā. Ko šitādi, tipā? Es varu iedomāties, kā visi tie tā kā hiperenerģiskie YouTuberi tiklīdz, kā viņi izslēdz ārā kameru, izvelk ārā cīgu, uziet uz balkonu, vienkārši maksimāli depresīvi skatās tālumā. Vienkārši skatās sienā tā kā klusumā, tas, ka man vajag kolektot domas, tā kā es vairs neesmu klauns šajā brīdī. Vismaz, es zinu, tā kā mēs izslēdzam mikrofonus, mēs paliekam 100 reizes priecīgāk. Mēs skatāmies sienā, ko tu runā, mēs izslēdzam mums tāds... Nē, mēs braucam viens pie otru un ēdām viens otram sieru. Un mums ir, mēs vienkārši dzērām. Mēs tā kā katru dienu piezvaramies. Visu laiku pārpratušies, jā, Brūnos. Man liekas, tas ir smieklīgākais tā kā pārpratums, kas cilvēkiem ir par Ivaru no koda Twitter. Es nezinu, kāpēc, jo viņš pat netvīto, ka viņš dzērta, bet tā kā tik daudz cilvēkiem liekas, ka Ivars neskapēc ir pilnīgs alkoholiķis. Par dzērāju vairāk. Kas ienīst pasauli, ja katru dienu izdzer ko Es jau zinu, Daniels, tu ienīst tad, cilvēks. Misantropiski tvīto par visu, kas ir slikts. Kaut kāds mājās raksta kaut kādu vēstuli. Tāds, Ivars noteikti pozitīvs cilvēks. Pozitīvs, bet es esmu dusmīgs bieži arī. Tas nu, bet taisnība. Kā var nedusmoties? Covid pozitīvs. Jānis, es ceru, ja viens cilvēks dabūs fucking Covid Latvijā, tas būs Jānis Stībels. Ai, viņš vispār zina, kāda kuram ir Covid? Vispār zina, kāda kuram Covid zina, ir? Zina, kas ir? Parādi man, kur ir izglītība viņam. Jaunais koronavīrus. O, atkal sākās. Jaunais koronu. Nāc ar mani tumsā, es tevi vedīšu cauri. Es ik pa brīdim iedomājos par to dziesmiņu un... Dažreiz pats jūtos, ka es ietu tumsā. Nav iznāks sestā daļa, varbūt, tam prikolam. Kam tad? Zvaigžnikariem? Nē, tam fanfiction, jo, man liekas, ik pēc kaut kādām 5 stundām tika izlaista daļa. Jā, tas ir kaut kas kredīt. Tas tā kā pa daļai tā kā izlaišu tev. Tas būs kaut kāds romāns. Beigās, ka actually, viņš būs riktīgi labs, un viņi publicēs kaut kādā, mainīs vārdus kaut kāds. Kristaps, Sandis, Artūrs. Sandis. Jā. Cik mēs esam norunājuši jau ilgi? Es gribu čurāt, es iespējams gribu uzpēpēt cigaretu, varbūt arī brauks darbu. Es domāju, ka ir pienākusi iknedēļas sadaļa, kurā mēs pateicamies saviem draugiem. Jaunajiem. Pirmais liels paldies ir Kristaram Dzenim. Liels paldies tev, Kristar. Twitterī redzēts. Prieks vienmēr redzēt arī Kristeru. Paldies, Kristeru. Protams, arī dāmai paldies. Tieši tagad, laikam, sanāk, Ziemassvētku vakarā ir mums pieslēgusies. Tad.
Paldies par Ziemassvētku dāvanu, Kate. Moš tā bija tā kā, varbūt viņas dāvana viņas puisim. Teiksim, viņas puisis klausās 100 tonus un viņam uzdāvināja tā kā pieejamos Patreon epizodē. Varbūt. Nebija tā, ka mums... Puisis ir kakt. Mums dāma ar vārdu kakt tieši kaut kad novembrī nebija vēl Patreon. Nezinu. Lai, viņa tagad tāpat meitina, bet varbūt arī nav. Jā. Tā es... Bet, nu, man šķiet, ka mēs bieži aizmirstam par tiem Patreoniem, kas mums jau ir tikai gadu desmitiem. Protams, tiem ir, nu, tiem mēs esam arī vēlreiz pateikušies. Es domāju, tā kā arī darētu kaut ikpēc trīs mēnešiem viņiem pateikt un mīļu vārdu. Mēs varam jau teikt, ka mēs drīz satiksimsim. Tā kā, mēs satiksim nākamajās epizodēs. Simis būsim mums kopā beidzot. Mm-hmm. Mēs ceram ierakstīt kaut kādas divas vai trīs epizodes. Tad būs beidzot tas aprakstītas gejas seks. Esmu tiešām excited par šo. Un arī, protams, paldies. Bet zini kā, tā kā pēc tās fanfic izlasīšanas man kaut kā atkal bails tā kā satikt jūs dzīvē. Tu jau nezinu, kas notiks par šo laiku. Vai ne? Tā kā viss kaut kas jau var notikt. Jā, ķipa, būs tā bišķi nērta, tagad satiks simt pēc visu tā rakstītā. Tā kā, jā, būs bišķi awkward, vai ne? Jā, kā būs, tā kā mēs actually, ķipa, mičs, tā kā... Ne, tā jau viss safe, bet tā kā, iedomājies, ir kā, actually, tā kā, randomā kādam parādās boners. Jā, lot, tā kā, iedomājies, tas ja mēs nosika, tā kā, iesmīlāk. Ilgi, tā kā, un tas būtu, tā kā... Un tā kā, kontekstā to fanfiction, yep. Tas būtu vienkārši, ojojoj. Ojojoj. Tas nebūtu labi. Nu ko, paldies vēl arī 777 laimīgs cipars, laimīgi cipari skaitlis. Un saliec kopā trīs cipars, tas ir skaitlis. Paldies tev un arī paldies Elmāram. Un tas nav Tannis, tas ir cits Elmārs. Paldies tev. Milzīgs. Es vēl vēlējos uz beigām pievērst uzmanību tam, ka mēs esam ar Ivaru kopā šo miksu ierakstījuši, kuras 50 epizodes jau. Varētu būt, un, jā. Un Ivars ierakstīja arī izmantoja šo miksu ar citiem cilvēkiem pēc tam. Un tad viņš tikai saprata, ka mikseris tika izmantots nepareizi. Bišķiņi. Tagad mums viss būs labi. Nu, es domāju, ka viss bija labi un būs arī visiem klausītājiem. Atā.